Tāpēc pie visa esat vainīgi jūs, nahuj. Jā. Blē, pie tā, ka es piedzimu, nahuj, nelabvēlīgā vidē, blē. Rajonā grīziņš, kur, blē, nahuj, visi sāk pīpēt, blē, nahuj, no 6 gadu vecuma, blē. Es maz noturējos līdz 12 gadiem, blē. Tas ir 6 gadi vairāk nekā parasti, jopko. Un zepes arī sāk, blē, 13 gadu. Šo nahujas es nekad nedzeršu. Ejiet jūs dirs. Es tagad dzīvošu tā, kā dzīvo mamma, blē. Kas ir? Nekas. Mikrobu mēs jau bijām mēģinājuši pašā sākumā. Bet, ja godīgi, tad es neredzēju kaut kādu to dzirksti, kas ir tas cerības stariņš, kāpēc viņš varētu būt Latvijas stāsts. Bet, nu jā, kad mēs viņu iepazināmies tuvāk, viņu pastaigājām vairākas dienas līdz filmēt, nu viņu nav ļoti grūti filmēt, viņš ātri pieņem kameru. Viņš ir gatavs tev vazāt sev līdzi un tā tikai ir acu kaktiņa, tur laik pa laikam dienas laikā pamana, vai tu vēl esi kaut kur tūmā vai neesi. Un tas, ko es redzēju viņā, un kas man liekas ir tā saikne ar Latviju, ir tas, ka gadu apakaļ apmēram notika šī filmēšana, kad Latvija bija tādā slieksnī, kad bija skaidrs, ka nav īsti nekāda autoritāša, kas pateiktu, kā Latvija ir pareizi dzīvot. Tā pašā laikā Latvijas iedzīvotājiem arī nav kaut kādas tādas sajūtas par to, kas ir pareizi, kas ir nepareizi, kā vajag. Nav uz ko balstīties, nav vecāku pieredzi kapitālismā vai nekā kā būt. Nav arī kaut kādas tādas pamatvērtības tik šausmīgi spēcīgi noteikts, ka tu uz viņām var balstīt visu pārējo, kā attīstīties tālāk, pats kaut kāds apjūkums. Un diezgan daudz, kas notika pirms tā referenduma laika, kad bija jautājums, vai cilvēki kaut kādā ziņā pateiks, kad mēs paši gribam šo valsts nākotni ietekmēt. Un man liekas, ka tas bija tas mirklis, kurā palielam bija kaut kā viens no pirmajiem grūdieniem spēcīgajiem ar to apziņu, ka mēs paši jau šo valsti veidojam. Mēs īstenībā esam ļoti maz, mēs varam diezgan aktīvi iesaistīties tamā, kāda Latvija būs. Bet tas ir jādara katram pašam. Te nebūs kaut kāda tur valsts vai kaut kas tur no cits no malas vai kaut kāds vēl mistiski spēki, kas parūpēsies par katram cilvēkiem. Un tāpatās arī šitais zēns ir tāds, kurš skolā viņi nesaprot, nu palielā viņš skola vispār nesaprot, kas tur ir, ko viņam tur stāst, kam tas ir vajadzīgs, tam vispār nav nekāda sakars ar reālo dzīvi. Tālāk viņš aiziet mājās, kur vecākiem pašiem ir diezgan liels grūtības iekļauties šajā kapitāliskajā sabiedrībā. Viņi nav tam raduši, viņi īsti nezina, kā to būt, vismaz tas viņiem nav viegli. Piemēra viņam apkārt īsti nav. Un iekšē vide, kurā viņš atrodas un kas palielam viņu velk. Velk uz kaut kādu konkrētu dzīves modeli, kurā īstenībā viņš nemaz negrib pats būt. Bet tikai vienīgi no viņa paša spīta un no kaut kādas vēlmes nebūt šajā iespējams tumšajās pusē. Vai ne? Ir tas, kā viņš pats to darīs. Un tāpēc viņam šis skateboards, aiz kur viņš tā kā arī turās, kā aiz kaut kādas tādas cilpiņas, nu, kad, ja viņš aiz tās skateboardu aizcirksies, viņš lēkās, viņš izrausies no visas šīs vides, no visa, kas viņam iekšēji traucē, un viņš var izaugt par ļoti sakrīgu čalu. Mēs visi redzam, ka viņš ir gudrs, foršs, interesants, ar visā par potenciālu. Un tas ir tā, kā es redzu Latviju, kur mēs arī esam diezgan gudri un forši un interesanti, bet pašiem ir arī jācīnās un jādara kaut kas, jo nu, neviens jau tā teikt, diemžēl mums nevar pateikt, kā ir pareizi rīkoties. Paga sukas, blēd, kļūšas par deputātu pidari. Oi, kad tas vēl būs? Rozmiņš tavs. Paga, tikai vēl 3 gadi, augstākā izglītība pāris gadiņi, blēd. Un pizdā visiem tiem mentiem ir, nahuj. Es, blē, visiem viņiem algas apgriezīšu pidariem, blē. Blē, nahuj, poh. Man pat liekas, ka šajā gadījumā ir tā, ka režisori nav centušies iet pēc kaut kādiem tādiem provokatīviem stāstiem, kur ir visi kaut kādi no zemākajiem
nu, pārticības slāņiem un tādā ziņā caur milzīgu kontrastu parādīt. Vairāk ir, jā, vairāk, man liekas, bijis tieši tas, lai izvēloties, kur tēlu tu visvairāk var izstāstīt to savu domu, kas tad ir par to valsti tajā mieklī un kas nu kuram tad ir bijis. Я не загадываю так далеко. У нас за день может поменяться в России ситуация в любую сторону. Поэтому давайте поорем пока. А через год посмотрим, что будет дальше. Давайте поорем! Давайте поорем! Давайте поорем! И, в принципе, мы снимаем кривые стасты. Они те, кто из партии, что явнейшие, которые, в принципе, от дзиве, ну, так, по лелам, никак не трукст, бет виньям, ну, и какой-то сау смерти, что лайк цинитес под поставошу вару, ну, люди, оригинала вейда, вей, не? Tā pašā laikā arī Kazahstānā ir stāsts pavisam vienkārši par arī diezgan pārtikušu čali no centra, kas ir pats režisors, vai ne, bet viņam savukārt nekādīgi neatliek laika savai meitiņai parādīt to, kas visiem asociējas ar Kazahstānu, tām stepēm, to, kas ir kaut kāda viņa tās sirds lietas. Es esmu no vairākiem cilvēkiem dzirdējis, ka viņiem Baltkrievijas stāsts liekas viens no vistuvākajiem. Ka viņi kaut ko ļoti sajūta tajā. Kas ir Baltkrievijas stāsts, pāris vārdos ir par vīrieti, jaunu vīrieti, kuram vienīgā iespēja, principā, turēties pie savas dzīves un arī sev nodrošināt kaut kādu nebūtu dzīvi, ir pievērsties sportam. Savukārt sports Baltkrievijā politika iet nu, tā kā no roka rokā. Nu, tajā mieklī, ka viņš tur cīnās, principā, caur sāpēm uz kaut kādu mazā turnīru uzvaru. Pēc tam viņi nāk apbalvo kaut kā 10 omkoļi uzbalkos, kas kar medaļas, un viņi grib nufotografēties, jo tā ir goda lieta, jo viņš ir džudists, vai ne, un džudistiem mēs lepojamies. Un caur šitā stāstu savā ziņā tiek parādīts arī kā tajā Baltkrievijā iet, jo neviena mīkla nebija vēl uztaisīt šausmīgi politiski kliedzošus un ļoti pieksts acīs stāstus, kā un kurā iet. Un Baltkrievijas režisors ir tīpaši, ir puisis, kuram ir ļoti daudz, kas sakāms par to, kā iet Baltkrievijā, viņam tiešām neiet viegli, bet kaut kā caur šo stāstu, caur sportistu, kurš ir tajās arī politiskajās dzirnavās, bet tas vienīgais veids, kā izdzīvot, viņam likās ļoti pareizs, nu kā pasniegt to savu valsti. Kas ir vēl viena no tām lietām, nu kā, un kā nedaudz salīdzinot, kur mēs dzīvojam un kas tomēr ir uz austrumu no mums, nu bieži vien aizmirstās. Nu, vēl šī pirmizrāde notiek tajā Freedom festivāla ietvaros, kur tas galvenais uzstādījums ir tāds, ka nu, pavisam nesen vēl bija tā, ka mēs te cīnījāmies par savu brīvību, kamēr nu, pēc Berlīnas mūks jau sen bija nokritis un pa lielam nu, vāciešiem arī nebūtu sevišķi jāuztraucās par to, kā tu mums tu vieti, jo viņi jau bija apvienoši. Tad mums pa lielam arī nu, tāda vārda brīvība un viss ir pilnīgi jau pats par sevi saprotams, mēs jau te ņemamies par citām lietām, kamēr paejot uz austrumiem, nu ne tuvu, tas nav pats par sevi saprotams, un kā vēl tur ir jācīnās, kāda mums ir ņemšanās, lai daudz no tiem režisoriem dabūtu uz Berlīnu vai dabūtu uz Latviju, lai viņi tiktu pie vīzām. Tas ir nu neticami, vienkārši tas ir aizmirsies, kā tas ir, un Turkmenistāna, kas arī viena no bijušajām brālīgajām valstīm, ir vispār pasaulē viena no top 3 valstīm, kurā iekļūt, ir tik ļoti sarežģīti, ka pa lielam es ļoti centos tur iekļūt, lai pastītos, un nekādīgi 2 gadu laikā, un saņēmu tik daudz pieklājīgu atbilžu par to, kā viņi tiešām grib mani redzēt, bet kā tas tomēr laikam šobrīd nav iespējams, jo viss gatavojās prezidenta svētkiem, vai ne? Tad, tas ir stāsts, kāpēc tika izvēlēts, nekādīgi nebija iespējams Turkmenistānā filmē, bija 2 lieliski mākslinieki no Turkmenistānas, kas aizmuka projām, kam tagad ir jādzīvo jau Austrijā, un līdz ar to arī režisors, kas dzīvo Nīderlandē, un viņi stāsta šo stāstu par to, kā viņiem ir būt ārpusē un nevarēt strādāt savas valsts labā. Un viņi taisa savus YouTube komiksus un mēģina visai pasaulē pateikt to, ka nu, kaut vai pieņemsim māksla kā tāda, Turkmenistānā ir aizliegta. Nu, tā jēdziens, nu, tā ir brīvības izpausme.
galam nesaprotu to vēlmi cilvēkam aizbraukt un, un dzīvot neinteresantāku, vientuļāku dzīvi par lielāku naudu. Lielā man neliekas arī nekas slikts, ka cilvēki brauc projām. Lai viņi brauc projām, bet tikai viņi saprot, no kurienes viņi nākuši, būs citi, kas piedzims viņu vietā, būs citi, kas atbrauks, viss jau tāpat tajā dzīvē nokārtosies. Ja cilvēkam ir iekšēja sajūta, ka viņam ir jāaizbrauc kaut kur, kaut ko sev pierādīt, ja viņam varbūt ir šeit par šauri vai kaut kā, nu lai tik brauc, tas jau nav nekas slikts. Lai tikai, nu, ir sāpīgi, kad brauc daļ kaut kādiem stereotipiem, nu, kad tur kaut kur dzīve ir labāka, vai ka pie mums ir šausmīgi slikti. Man liekas, ka viena no fantastiskām Latvijas dotācijām būtu cilvēkiem uzdāvināt kaut kādas, nu, nekoši pasaules ceļojumus, bet mums ceļojumus par Eirāziju, lai saprastu, kā tad ir dzīve visur citur un novērtētu, ka nebam mēs esam vienīgie, kuriem ir kaut kādas tur kļūdas politiskajos, ekonomiskajos lēmumos. Nebam esam vienīgie, kuriem nav sakārtotas līdz galam ielas un pārējais. Es nepiekrītu ne mazākā ziņā, ka ar to ir jāsamierinās un kā tā tam ir jābūt. Bet to, kad ir jāiet racionāls kaut kāds veids, lai to labotu, iesaistamies tajā politikā, iesaistamies ekonomikā, nu, sakam savus viedokļus publiski par to, kā notiekās. Bet tā kaut kāda čīkstēšana, ka visi muļķi, es nezinu, nesaprotu. Man liekas tā tāda kaut kāda novobežošanās un tāda klusā interneta komentēšana, nu, arī publiskajā telpā.